Izmaiņas kodu karšu lietošanā. Kas jāzina banku klientiem? Uz kuriem banku klientiem tas attiecas? Izmaiņas attiecas tikai uz internetbankas lietotājiem, kuri ikdienā izmanto kodu kartes, tai skaitā pirkumiem internetā. Kāpēc notiek izmaiņas? Jauni drošības standarti kodu kartēm. 2019. gada 14. septembrī stājas spēkā jauna Eiropas komisijas regula par drošāku autentifikāciju. Izmaiņas kodu karšu lietošanā notiek visā Eiropā. Katra banka pati nosaka pieeju kodu karšu izmantošanai un rūpējas par klientu drošību un ērtību. Kādi ir droši autentifikācijas līdzekļi? Lietotnes viedtālruņos, kodu kalkulatori, kodu karte ar SMS. Kas jādara kodu karšu īpašniekiem? Jānoskaidro savas bankas politika attiecībā uz kodu karšu nomaiņu. Svarīgi! Visi klienti, kas lieto kodu kartes, saņems individuālu ziņu no savas bankas par tālāko rīcību kodu karšu nomaiņas procesa laikā. Ko darīt, ja banka no kodu kartēm pāriet uz citu rīku? Noskaidro savas bankas piedāvājumu. Izvēlies sev piemērotāko autentifikācijas līdzekli. Bezmaksas lietotnes viedtālruņiem, piemēram Smart ID, Google Authenticator, Mobile Scan, var ērti leju pielādēt App Store vai Google Play vai kodu kalkulatoru. Atbalstu klientiem sniedz arī banku filiālēs. Kāpēc to darīt? Lai ieietu savā internetbankā, kā arī droši un ērti piekļūtu bankas pakalpojumiem internetā. Vairāk ei.uz/info kodu kartes.